Re, viss ēters ir te! Vai turpināsim ar drošību plašākā kontekstā. Tieši pagājušais gads mums iemācīja apzināties vērtīgāko. Drošību un mieru savās mājās, valodu un latviskumu, vienotību palīdzot Ukraiņu tautai, kā arī Latvijas valsti, kuru mēs paši veidojam un kura mūs sargā. Tā gadumīs uzrunā sacījis valsts prezidents Egils Levits. Kāds ir Latvijas bruņoto spēku komandieru redzējums par svarīgākajiem darbiem, kas pašiem veicam, lai turpinātu sargāt mūsu valsti? Un to vai pašlaik jūtamies drošāki nekā Ukrainas kara sākumā? Leonīda Kalniņa, mēs esam aicinājuši uz sarunu. Labrīt. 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 Ko mūsu bruņotajiem spēkiem, kā jūs teikt, iezīmē jaunais gads, ja domājam par mērķiem, kas tiešām ir skaidri, neatkarīgi no tiem daudziem nezināmajiem, kur joprojām paliek aktuāli saistībā ar kara turpināšanos? Intensīvu darbību un intensīvus treniņus, kas, principā, mums jau ir iesācies daudz gadus atpakaļ. Un mēs katru gadu audzējām šo te intensitāti, pilnveidojām šo sapratni par nepieciešamajām spējām, kas ir vajadzīgas, lai ieviestu bruņoto spēku un aizsardzības sistēmē kā tādā. Mēs nodrošinām pēc iespējas daudz lielāku integrāciju mūsu sabiedrotos, kas šeit jau atrodas un gribu palielīties ar to, ka vairāk kā 2/3 no mūsu NATO sabiedrotajiem šeit ir Latvijā prezentēts ar savām spējām. Un mūsu integritāte ar vietējām spēku struktūrām un arī civilajām un nevalstiskajām organizācijām, tas viss nodrošina tādu spēcīgu pārliecību, ka mēs esam un būsim gatavi. Vai varat iezīmēt arī tādus konkrētākus plānus, kas attiec uz šo gadu, nezinu, kas mainīsies, vai pieaugs sabiedroto, varbūt klātbūtnes karavīru skaits, jaunas telpas, jauni ieroči? Pirmkārt, neskatoties to, ka mūsu skaitliskais sastāvs bruņotos spēkos ir palicis tāds pats kā konstants kā iepriekšējā gadā, mūsu vingrinājuma intensitāte pieaugs par 10%. Mācības būs biežāk? Daudz biežāk. Un daudz biežāk noteikti mūsu iedzīvotāji redzēs mūsu darbības savā dzīves tūmā. Mēs lietosim kopīgos ceļus un arī, zinām, troksnis radīsies no šām, bet par to nevajag uztraukties. Par to vajag taisni otrādi būt ļoti mierīgiem. Tad, kad es dzirdu, ka mani suņi reja, tad es absolūti esmu pārliecināts, ka māja tiek nosargāta. Un tāpat arī mūsu sabiedrībai ir par to jābūt pārliecībai, ka mēs trenējamies un mēs visi kopā šeit ar visiem tiem spēkiem, kas šeit atrodas, ar iekšlietu ministrijas un citām struktūrām un arī pašvaldībām darbojamies, lai nodrošinātu šo te mieru. Kas par infrastruktūru, par bāzēm, par jauno, kas tiek arī būvēta? Infrastruktūra lielā mērā mums turpinās tie plāni, kas ir 4 gados iezīmēti. Lielākais uzsvars būs zemesardzes vienību, infrastruktūras būvniecība, bet daudz būtiskāks, kas mūs interesē pēc iespējas ātrāk nodrošināt Sēlijas poligonu attīstību, lai mēs varētu tur iesākt treniņus daudz lielākā mērā, priekš daudz lielākas vienības, nekā tas ir iespējams Ādažu poligonā. Un, protams, tas ir otrs būtisks virziens, tas ir mūsu bruņojuma munīcija noliktava būvniecība. Kāda termiņa ir nosprausts Sēlijas poligona attīstībai? Mēs 24. Gada beigās jau gribam pilnā mērā lietot priekš uguns treniņiem. Infrastruktūras būvniecība, protams, aizņems daudz ilgāk, bet tā infrastruktūra, kas nepieciešama, lai mēs varētu tur jau kaujas apstākļos izmantot šo, ir būs gatava jau 25. Gada sākumā. Ko jūs varbūt atbildēt tiem, kas skeptiski raugās uz tādu pastiprinātu militarizāciju, vairāk treniņu, vairāk arī sabiedroto spēku šeit. Tāda, zinām, bruņošanās ar IKP, kā mēs zinām, plānotais pieaugums bez šobām aizsardzībai. Ar to tēzi, ka gribi mieru gatavojies karam klasisko vai kā citādi? Tieši tā. Kādā veidā tad sabiedrība iegūst šo te pārliecību, ka viņi ir aizsargāti? Ja mēs vienkārši pasīvi atradīsimies kazarmās un absolūti neparādīsimies treniņu vietās un netrenēsimies kopā, tad mēs nonāksim pie tādas situācijas, ka mēs dosim signālu ne tikai sabiedrībai, bet arī uz ārpus mūsu Latvijas valsts, ka mēs absolūti neesam gatavi aizsargāt mūsu suverenitāti. Vēl iepriekšējā valdība lēma, lai stiprinātu Latvijas valsts drošību, ir nepieciešams izveidot šo vienoto valsts aizsardzības dienestu. Šobrīd gan likums Saeimā tiek pamatīgi pārstrādāts un nekādi gala lēmumi vēl nav pieņemti, bet politiķi, jau šis Saeimas sasaukums ir solījis, ka šovasar tomēr visticamāk dienests varētu sākt darboties. Kādi ir plāni bruņotajiem spēkiem attiecībā šo dienestu? Mēs nevaram paļauties to, ka
var būt vai nevar būt. Mēs esam uzsākuši gatavošanos jau 2022. Gadā. Un pats lielākais uzsvars, kas mums nepieciešams, mums vajadzīgs ir atrast cilvēku resursus, kas nodrošinās instruktoru sastāvu, kas varēs nodarboties ar obligātā dienesta vadīšanu un apmācību. Tas ir tas pats būtiskākais. Sekundārais ir infrastruktūra, par ko man īpaši šogad vai arī 2024. Gadā es īpaši neuztraucos, tāpēc, ka mēs paspēsim izvietot un būsim spējīgi izvietot ādažos vai arī citās vienvietnēs. Pats būtiskākais ir instruktoru sastāvs, kas ir absolūti nepieciešams. Un kā veicas ar instruktoru sastāvu komplektēšanu? Ar instruktoru sastāvu komplektēšanu mēs sākām nodarboties pagājušā gada nogalē. Un galvenais uzsvars ir apmācīt jaunos karavīrus, kas ir noslēguši līgumu uz 5 gadiem un būs spējīgi pēc savas nostājas un harizmātiskās tādas veidola varētu būt piemērs obligātā dienesta karavīriem, un mēs tādas arī gatavojam. Bet no jūs teiktā, es saprotu, tad telpu, teiksim, ir pietiekami, lai jaunie sauktos, ja tie būs, nezinu, pāris simti, 300, dažādi skaitļi tika runāti. Ja šogad mēs plānojam šo uz brīvprātības pamatu pirmkārt, jā, iesaukt, un tie ir apmēram no 300 līdz 500, uz ko mēs varētu cerēt. Un nākošu gadu tie būtu 600, tad šis skaits ir, mēs to spējam izvietot. Ja skaitliskais sastāvs būs lielāks, tas, protams, radīs zināmas grūtības, bet nestoties uz to, mums arī cits ir vajadzīgs. Mums vajadzīgs ekipējums, mums vajadzīgs ir bruņojums, obligātajiem dienestam munīcija, apmācība vietas, un tas viss sekundārs pie tām mēs strādājām, un tāpēc mēs arī vēlētos, lai Sēlijas poligons pēc iespējas ātrāk tiktu būtu sagatavots. Jā, bet nu, kopumā, teiksim, jums pašam ir sajūta drošāk un pārliecinošāk, ka gludāk tas process varētu tikt ieviests Valsts aizsardzības dienas nekā pēc pirmajiem paziņojumiem, kad tas vēl bija pagājušā gada vidū. Skaidrības ir vairāk, respektīvi. Pirmkārt, skaidrības vairāk, otrkārt pārcēlās uzsākšanas termiņš, bija runa taču no 1. Janvāra. Un tāpēc mums ir dots vesels gads, lai mēs varētu sagatavoties un pēc iespējas labākā kvalitātē nodrošināt šī uzdevuma izpildi. Par mūsu karavīriem izsījās, vēl runājot, tā zināma pulvera muce arī Balkānos, diemžēl, tur diezgan arī tāda konflikta saspīlēta situācija. Decembra beigās Kosovā bija apšaude notikusi arī pa Latvijas karavīriem. Tā skaitā, kas par šo gan misijas uzdevumu, vai tā izmaiņām, vai tā saglabāšanu, vai par šo incidentu jums ir varbūt arī komentējums? Nu, pirmkārt, misija būs saglabāta viennozīmīgi. Otrkārt, nekāda uzdevumu vai arī intensitātes no mūsu karavīra viedokļa netiks samazināt, jo arī šis incidents bija tendēts uz to, lai sagrautu šo te miena uzturēšanas situāciju tur un eskalētu to saspīlējumu starp divām nācijām. Un tādas nu, situācijas principā mums notiek vienmēr. Tā bija arī Afganistānā, tā bija Irākā. Un nekad mūsu karavīru vēlmi vai arī viņu pārliecību nav iespaidojuši šāda veida incidents. Un vēl par vienu būtisku jautājumu. Pēdējā pusgada laikā tika runāts par to, ka armijā, profesionālajā armijā trūkst cilvēku. Ir tātad iespēja laicīgi, priekšlaicīgi pensionēties, ko daudz to arī izmanto, un rekrutēšana savukārt neveic tik raiti, kā tas tiktu plānots. Valsts kontrole, veicot revīziju, arī ir norādījusi, arī jūs pats to esat atzinis, atalgojums šīm te jaunākajām pakāpēm atalgojums ir diezgan liela problēma, nav tik konkrēti spējīgs, lai pārāk daudz cilvēkus uzrunātu. Ņemot vērā, ka aizsardzības nozarei ir šis apsolījums par konkrētu procentu no iekšzemes koprodukta par finansējumu, vai šajā gadā tiks palielināts atalgojums karavīriem? Mēs vēlētos to noteikti izdarīt, bet te jāņem vērā, ka no 2009. Gada bruņoto spēku karavīri iesaistīti vienotā atlīdzības sistēmā. Mums šo te atlīdzības sistēmu vienpersonīgi palielināt nav iespējams, nesaskaņojot ar citām ministriem un tikai ar ministra kabineta lēmumu. Un tas ir tas viens no galvenajiem iemesliem, kāpēc mūsu zemākās pakāpes karavīrs, tātad ierindas kareivis un diškareivis, viņa atlīdzība ir zemāka par vidēju atlīdzību valstī, kāda ir, un tas principā milzīgi iespaido šo rekrutēšanas apjomu. Mēs esam sagatavojuši iesniegumu un ar aizsardzības ministrijas atbalstu mēs noteikti to iesniegsim ministra kabinetā par atlīdzības palielinājumu šogad. Par cik lielā mērā?
ir plāns palielināt līdz 200 eiro. Mm-hmm. Cik ar kādu jaudu tas rekrutēšanas aparāts darbosies? Es domāju, vēl paveicāt, ņemot vērā, ka tomēr jūs teicāt jau aktuālo karavīru apmācības par instruktoriem ir uz darba galda. Tieši tāpat arī svarīgi gatavoties pirmajām brīvprātīgajām iesaukumām Valsts aizsardzības dienestā. Tāda standarta rekrutēšana, cik tā būs apjomīga, intensīva, cik ir vajadzīgs izpildīt kādu zināmu apjomu. Ja mēs runājam par profesionālo dienestu karavīriem, tad principā zināmā mērā šogad tiks veikti uzlabojumi un zināma tāda reorganizācija. Mums rekrutēšanas apakšvienības būs izvietotas reģionos, lai varētu nodrošināt iespējas daudz lielāku un intensīvāku darbību ar mūsu sabiedrību, daudz tuvāk viņu dzīves vietām un mācību iestādēm, lai mēs tomēr varētu sasniegt šo te kāpumu rekrutēšanas apmācību.